Šodien mēs prezentējam Ripo International uzņēmumu, kas vairāk vai mazāk ir ģimenes uzņēmums un mani partneri stādīšu priekšā, Evi Arendt, mans sieva, Guntars Sembergs, mans draugs, partners, Elvis Sakarnis, mans sievas brālis. Tā mēs četri, un ne tikai četri, protams, mēs kā uzņēmumu vadītāji un īpašnieki esam izdomājuši dažādas lietas, kuras mēs gribam pārdot, gribam ražot, gribam skaist, un tā, lai būtu visiem patīkami un ērti kopā strādāt. Es ātri novēršu. Ātri sasviedīšu kozē. Nebija laika šoreiz priekš jums sagatavot. Nosodājot skolā vienu mēnesi, es sapratu, es nebūšu skolotājs. Un tad, jau studiju laikos es sāku strādāt kompānijā. Un bija diezgan prasīgs direktors, biznesa partneri advisors saucās. Un viņš iemācīja dažas lietas. Un tad mēs arī sapratām, mēs gribam šo te uzņēmēju darbību, gribam kaut kur vairāk kaut ko pirkt, kaut ko pārdot, bet īsti nezinājām vēl ko. Un tad nāca tā izdevība ar tiem jumtiem un tad arī tad mēs arī to pieņēmām. Vairākums no šiem paraugiem vairs nav aktuāli. Tos vairs nerežo. Ir palikuši taži, ko vedam un ko pārdod. Arī piegādātāja kompānija vairs to, teiksim, tā kā tik daudz veidus nerežo. Un tad, kad jau uznāca, teiksim, visi tie labie laiki, vai ne, un cilvēks sāk prasīt, dodiet mums vēl kaut ko interesanti, dodiet mums kaut ko tādu, kas citiem nav, ja? Teiksim, Šindels jau bija priekš tās laika jau nosacīt lēts materiāls, kā materiāls paliek lēts, tā pie mums vairs negrib likt. Tad mēs izdomājam, ka mums vajag uztaisīt kaut ko savu, ja? Un mēs uztaisījām akmeni šiferi, prototipu, ja? Tas nav akmens, ja? Tas ir 80% smilts, ja? 20% epoksīts, ja? Un, ja. Sanāca roku darbs, un mēs uzlikām visu līniju. Tad, kad mēs to visu bijām izdarījuši, ienāca krīze un teica, aizveriet. Tā mēs arī izdarījām. Aizvērām, paklausījām krīzei, aizvērām un tagad vairs neražojam. Šeit ir viss sākums. Tāds nopietnais. Un šobrīd šeit top vārti? Šeit top, jā, paceļamie garāžu vārti un top arī bīdāmie vārti, metināšana. Tā. Te mēs izgatavojam bīdāmos vārtus, dažādi atkal profili. Un, Jāni, cik lieli būs šie vārti, ko tu tagad gatavo? 6,80. 6,80 un skopējas storums un mailbus 4,82. Nu jā, un tā mēs katru individuālu pasūtījam, uzmēram un izgatavojam visu tā kā attiecīgajā vietā tas ir noteikts. Mēs te patās arī visu to krāsojam, visi profili ir kā ir sametināt, tūlīt arī apstrādēt, tad iespējam arī karstā cinkošana, ko mēs, protams, vedam cinkot. Tas ir kā cilvēki kādu kvalitāti viņi grib ieraudzīt vai par ko ir gatavi samaksāt, ja to mēs arī izdarām. Vai arī vārti bija tā joma, ko skāra krīze? Protams, jo faktiski
privātmājām ir nu pat sācies atjaunoties tirgus, bet pagājušo gadu jau nebija jau privātmāja. Neviens nekādas celtniecības nebija. Un to mēs jūtām gan uz jumtiem, gan uz vārtiem, gan uz vispār, jo uz iekārtojumu. Tā kā krīzes, kā jebkuri, nav jau tā, ka viena produkta. Bet vai bija kāda joma, kas palīdzēja to pārvarēt? Faktiski, mazliet tādu akcentu iedeva eksports, kur mēs arī šos te vārdus mēs sākām bidamos eksportēt uz Zviedriju, Daniju, Somiju patreiz ir aizgājusi mazliet. Tā kā visur kaut kādas mazas kustības notiek, un tas mazās naudiņas mums arī tad palīdz izdzīvot. Jums 90. Gadu sākumā bija ar savām zināšanām, kuras jums droši vien toreiz nebija par to, kā ražot vārtus, jāspēja pārspļaut kvalitātē importētie vārti. Kā tas bija iespējams? Jums taču nebija pieredzes? Pieredze krājās lēnām. Pieredze ir tā, ka pirmos vārtus, protams, mēs nopirkām. Pirmajiem vārtiem pat nebija pat instrukcijas līdz, jo kanādieši uzskatīja, ka visi zina, kā šos vārtus salikt. Diemžēl mēs atradāmies Eiropā un tas bija diezgan tā kurioza, bet veiksmīgi tikām galā un sākām tirgot kanādas vārtus. Bet kvalitāte ir stipri atšķirīga kanādas vārtiem ar Eiropas vārtiem. Un bija gadījums pēc kādiem 3 gadiem, kad mūsu konkurents, satiekoties vienā objektā, iedev tā kā ar pļauku pa seju, pasakot, ka šī Amerikas kvalitāte, ziniet, neder Eiropā. Un šo konkursu mēs toreiz tā arī nevinnējām. Tas bija iemesls, kāpēc mēs uzreiz skatījāmies pēc kvalitātes un sākām vārtus paši ražot. Kā jūs uzņēmumā vispār nonākat līdz tāja atziņai, ka šobrīd ir laiks pievērsties pavisam jaunai jomai un sākt kaut ko jaunu nebijuši darīt? Kas ir tas brīdis, kas pasaka priekšā, ka ir laiks pārmaiņām? Pārmaiņām. Tas to varētu atkal teikt tā, ka mēs tirgojam Amerikas vārds, tad apjoms, viņš tā strauji nekāpa. Un lai vairāk nopelnītu un ātrāk izdarītu servisu un labāk kvalitātes sniegt, tas bija tas iemesls, kāpēc mēs pārgājām uz citu tirdzniecības principu, ka nevis tikai pērc un pārdod, bet domā, kā ražot. Šis ir kārtējais tas, kur mēs arī kādreiz nopirkām produktu importējot. Un šīs ir balkona margas vai tikpat labi kāpņu telpām reliņi, principā margu sistēmas. Nopirkām no Somijas, sapratām, ka tas ir dārgi, ka nav tik vienkārši konkurēt tirgu. Un sapratām varbūt kādas kļūdas, kaut kas ir vajadzīgs mūsu tirgum, un uzzīmējām savus profils, uzkonstruējām sistēmu un sākām ražot paši. Ir tāds teiciens, ja negribi pazaudēt draugu, neaizdod viņam naudu. Jūs bijāt pavisam drosmīgi un būdami draugi kopā dibinājāt uzņēmumu. Šādas stuvas attiecības ārpus darba palīdz vai traucē uzņēmējdarbībā? Jāsaka, kā kurā uzņēmumā. Mēs esam bijuši draugi jau no skolas sola. Un arī, kad uģis studēja, kad es strādāju, mēs neesam draudzīgi zaudējuši un arī tagad veiksmīgi saprotamies. Protams, kādreiz kaut kāds sasāks vārdu pārmaiņas, bet tas jau iederās. Tā kā, lai traucētu, noteikti nē. Tad ir iespējams saglabāt sirsnīgas attiecības arī kopā strādājot. Tieši tā. Bet kādā veidā jūs pieņemat lēmumus? Katram taču ir savu vīziju par to, kā ir pareizi jādara. Katrs izstāsta savu viedokli un kaut vai tas ir tāpat balsošana. Ja viedoklis ir pārliecinošs, tad arī visiem šī ideja liekas pārliecinoša. Jums ir svarīgi būt savā darbā ne tikai darītājam, bet arī lēmējam līdzīpašniekam. Tas status jums ir būtisks strādājot? Nekad par to neesam tā aizdomājušies. Ja mēs vairāk domājam, kā darbu izdarīt pareizi, nevis status, kurš būs kas vai tā un šitā. Bet jūs varat sevi iedomāties, kā algots darbinieks kādā uzņēmumā? Patreiz nē. Kā notika
pārēja no Albertielas mazā pagrabiņu uz šīm ražošanas telpām? Jā, mēs vispirms pārcēlāmies uz Ventspils ielas ražotni bija. Tur jau bija neliels angāriņš un tad nu, tālāk jau aizgāja. Sapratām arī tur kļuva pa šauru, sapratām, kad ir šeit jāapgūst teritoriju un likās, nu, tad jau te pietiks priekš visām ripo ražotnēm un priekš, bet kaut kā laiks pierādīja to, kad ka jau esam tā kā aizņēmuši gandrīz visu teritoriju, tad šeit mēs atrodamies mūsu ražotnē, kas ir kur notiek produkcijas izgatavošana. Pašlaik mēs atrodamies mūsu stikla apstrādes cehā, kur notiek spoguļu stiklu izgriešana, apstrāde priekš bīdāmām durvīm tiek uzlīmētas arī aizsargu plēves. Nu, tā notiek šis process. Mēs saņemam spoguļu stikls šāda izmēra loksnēs, kuras pēc tam caur optimizāciju tad tiek savākt visi pasūtījumi. Mēs saprotam, cik efektīvi var sagriezt šo loksni, lai pēc iespējas viņu ekonomiskāk izmantotu. Un, jo tas, protams, beigās atsaucās uz ekonomiski izdevīgākiem rādītājiem. Mēs runājam par mēbeļu modi. Kas šobrīd tajā valda? Jo mazāk, jo labāk. Viss ir pēc iespējas plānāks, viss ir asketiski šaurās līnijās un nu, tāds minimālisms, teiksim, jau vēl pirms pāris gadiem tas bija, jo biezāk, jo labāk, tad tagad ir jo plānāk, jo labāk un ar dažādiem metodēm, ar dažādām niansēm mēģina to efektu panākt. Un šīs izmaiņas mēbeļu modē, tās rodas dizaineru garastāvokļu svārstību rezultātā vai tomēr dizaineru savas idejas smeļas no cilvēku dzīvesveidu pārmaiņām? Kaut kādā ziņā noteikti tas vismaz ar šo pēdējām tādām izmaiņām, kas varbūt ir bijušas. Kā saka, kad bija treknie gadi, tad bija arī visas biezās. Tagad, kad sākās dišķibeli, tad aizgāja viss ļoti plāns. Un varbūt dēļ tā, protams, ir tā ir tāda vizuālā, ir otra vēl sadaļa, kas ar krāsām, ar toņiem, kur ir, protams, ir apģērba industrija, pēc tam viņi pārnesās uz tekstīlijām, tālāk jau tas aiziet mēbelēs, jau katra industrija paņem to stoni, viņš agrvē vēl nonāk pie tās industrijas, viņš skaitās tā kā tāds modes tonis, bet iesākums kaut kur nav mēbelēs, tas parasti tas ir kaut kāda cita industrija, kas tomēr, nu, droši vien jau, ka modes industrija, apģērba modes industrija ir tā, kas iedod to pirmo toni, kad tagad šis būs tas modes tonis. Jūs mācījāties par darbmācības skolotāju, un tāds populārais priekšmets ir, ka darbmācības skolotājs nu, zēniem iemāc gaļas dēlīt labākajā gadījumā uztaisīt. Kā jūs pats esat šogad laikā mainījies, lai spētu vadīt un izveidot šādu lielu ražošanu? Nu, tas, kad atskatās uz 15 gadiem, tad tas liekas, tas viss tā ļoti lēnām bijis. Ir tādi kaut kādi posmi ir, bet, protams, tas nav iespējams vienā gadā. Iemācīties vadīt tik nu, salīdzinoši kolektīvu, gan ražotni, un tas viss ir caur savu ziņu eksperimentiem, arī ar kaut kādām lietām, kas tiek tiem jaunumiem, un nu, tas tā pakāpeniski priekš 15 gadiem, man tā liekas, tā nav nemaz tik traki, tā kā
Nu, jums tas liekas pašsaprotami, viss šīs izmaiņas, kas ir notikušas. Jā. Jā. Jo katru gadu, nu, aiz tā, kad tiek skatīts kaut kas jauns un kaut kas vēl nebijis un kaut ko paņem klāt, nu, tad tā arī veidojas tas gross ar produktiem, ar tām lietām, kas vispār. Jūs pats nedomājat, ka tā tāda milzīga revolūcija, kas jūs dzīvē tā pa kluso, nu, no vienas dienas uz otru ir notikusi šajos 15 gados? Nu, pats jau to revolūcija daļa ir arī taisa. Nu, tā kā, nu, neviens jau cits man viņu netaisa. Nu, cik gribu tik arī izveidoja. Nu, nu, laikam tas tāds raksturs, ka vienkārši gribās visu laiku kaut ko, bet tas, man liekas, ir pats sev saprotam, kā Raiņa teicienā. Pēdējos 3 gados kā ir mainījies pieprasījums pēc mērījā? Teiksim, tas, ka mēs iesākām darboties jau 4-5 gadu atpakaļ uz Skandināviju, tas mums ļāva noturēt pat nemainīgi ar pat nelielu kāpumu, dēļ tā, kad Igaunijas tirgu, protams, arī mēs izjūtām šādu te pašu kritumu, bet iestrādes, kas tika veiktas saistībā ar Zviedriju, ar Somiju, tas nokompensēja. Un līdz ar to tāds kopēji, mēs skatāmies uz eksportu, tad viņš nemainījās viņa vērtība, ko mēs eksportējam un kopējā bilansē, teiksim, kurā gadījumā tas sastāda ap 30%, ko pašlaik mēs tā kā arī eksportējam no mūsu mēbeļu un margu klāsta. Un vietējā tirgu? Krīzes sākums vai bija tas brīdis, kad nu,